155. diena. Un ko mēs šodien darīsim? Spēlēsim pokeru. Aiziet! Spēlēm pokeru. Davai, 5 kārši, ne? Davai, spēlēm 5 kārši pokeru. Bet savienāšu, mierīgi. Tu nemāk spēlēt, tu zaudēsi. Es māku spēlēt, un savienāšu. Tu zaudēsi. Sadram. Davai, tu nešmauksies? Es, tu varēsi pats izvaldēt kārtas, kuras tu gribi. Pats varēsi dot man kārtas. Pats varēsi visi izvaldēt? Jā. Tu zaudēsi tik. Davai, sadram. Davai? Uz 200. Uz 200 ko? 200 eur. Tev ir tik daudz. Tev nav. Man ir. Labi, tev, uz 300, vai? Nā, es 300. Aiziet, uz 300. Uzreiz, nauda, nauda galvā. Nā. Man vairāk. 300. Šobrīd nav vairāk, bet nu. Nā, vai. Davai. Redz. Man ir 10 kārtas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu jā, lai tu domā, ka es nešu. Nu, es tādu nepārcīju. Zinā, atsveks tā man. Jā. Bet tu nepārcīju, ja es zaudēju, ja? Es nepārcīju, ka tev zaudēju. Ne, jo es, bet tu zaudēsi, piedod, bet tu zaudēsi. Es nezaudēšu. Nu, vai tad sākam? Sākam. 2 kārtas izvaldes, kur tu šo gribi. Es pats varu izvaldēs? Jā. Tu neko nedalīsi, es vienkārši ņem? Nē, kur tu gribi? Nesatīs. Es Nē, šito. Labi, tad izvēlēs man kārti. Tev, ja? Jā. Ņem šo. Davai. Es nemēģinu tev iespēdot, bet šitā kārts ir tuvāk tev. Es redzu, jā. Tu nemēģini iespēdot, jā? Pat paņem, kur tu gribi, jā. Bet atceries, ka šitā ir tuvāk. Davai, nečkrie, man es ņem šito. Labi. Un teic? Nu, man. Es, bet šitā ir šķība. Tu viņu pagriez, jā. Tā brilles nav. Es zinu, ka man nav brilles. Nu, ņem to, ņem to. Tu zaudēsi. Man liekas, ka ir baigi ierlēsīgi. Dari, 3 kārtas. Paņem savu 2. Saņem 2 ir kurs? Jā, šito vienīt. Es beigās to tāpat paņemšu. Nē, nē, tas mans. Davai, es ņem šitās tev malējās. Malējās, okei. Davai. Tev ir nākošās 3. Man 2 ir. Tev 2. Jā, lai būtu vienādi. Šitē? Jā. Nē. Tu esi atstāvši vienīgi. Šitā. Okei, palikums 2 kārtas. Jā. Tev jāizvēl sev. Bet lai to būtu vienkāršāk, virši vienkāršāk. Es tev atklāšu šito kārtu. Interesanti tāds vidējs, it kā labs. Davai, es tev atklāšu ļoti, lai tev vieglāk padomā. Jā, vēl vieglāk. Ooo, daudz vieglāk. Bet, neņem vēl. Apsīdz, ko tev vajag. Es varu apsīdz savas ērtīs. Jā, es tev tev paņem, ko es gribu. Jā. Mēs kāpinām likums varbūt. Davai. Par īstāt. Jā. Tu tagad zaudēsi. Nu, kas tev ir? Kaut kas labs. Nu? Es ņemšu kalpu. Jā? Bet tu esi kāds? Ne manā gadījumā. Es ņemšu kalpu. Kas tev ir? Man puiss piedod, bet ir full house. Man žāv, bet šodien no tava diena. 3 septīnieki, 2 kalpi. Tu esi zaudētājs. Un tu man vēl esi parādā. Vai kur tu vien liec? Tu vēl nezinu, kas man ir. Kas tev tur? Kas tur var būt labs? 4 dūži. 4 dūži. Pats man iedam. Un kalps. Bet... Nav slikti? Nav slikti. Ir labākā tev. Es man... mēs pajokojam. Nē, mēs nejokojam. Jokojam. Nē. Mēs vien izdevējam uzsūmēt, ka mēs mani kopēju. Tas ir tikai viņš. Nē. Ādama naudu. Tā ir man naudu. Šmogus tāds. Mēs švēlējams naudu. Mēs... Ko tad ir patījums par tā naudu? Sūdīgi! Izskritu! Kā teici viņš matemātikā? Nu, prasīja, cik ir 0,5 plus 0,5. Pats it kā saprot, ka litrs. A paskaidrot matemātiski? Nemācēju. Nu? Stulbi! Būs citi gadi. Turpināšu censties. Mūs dzīvo mūs mācēs. Eģis jau 17 gadu piektā klasa. Jā. Tā. Tā.